Mogoli ir kronēti par Latvijas čempioniem, bet citos čempionātos, kā saka, cīņa vēl turpinās par kausiem arī KHL izslēgšanas spēlēs, kur atlikuši vairs tikai 4 komandas un divi spārni, kuros divās komandās arī mūsu tuvāk vairāk cilvēki ir, kas ir Sanpēterburgas SKA pret CSKA. CSKA sistēmā strādā ne tikai sistēmā, bet pašā komandā vārdsarga treneris ir Sergejs Naumovs. Un pašlaik viņa pārstāvētā komanda arī sērijā ar vadībā pret SKA ar 2-1. Divas ļoti meistrīgas komandas un meistrīgi hokejisti vairāk. Tomēr jau pirms sērijas bija paredzams, ka nekāds lielais vārdu birums šajā sērijā nebūs. Kā jau izslēgšanās pierasta, bet arī tas, ka meistrīgi hokejisti un kopā šajā sērijā gūt tikai 10 vārdu trijās aizvadītajās spēlēs. Šodien ir 4. spēle un CSKA var nonākt viens uzvaras attālumā no fināla. Interesanti tas, ka nespēlē Pavels Daciuks, Sanpēterburgas SKA kapteins, arī līgas zvaigzne. Jau kopš 19. marta nav spēles pieteikumā, toreiz viņš pret Lokomotīvu spēlēja. Nav viss arī rakstīts, kas viņam, vai viņš ir traumēts. Visdrīzāk jau ir traumēts, jo lai gan sezonas laikā arī diezgan tādas asas attiecības laikam ir galvenajam trenerim ar Daciuku, jo Daciukam tika atņemta kapteiņa uzšuve un tā bija iedot Jevgeņiem Ketovam, kas arī pašlaik pilda kapteiņa pienākumus. Daciukam tika jautāts par šo, kas pa lietu, kāpēc atņemt kapteiņa uzšuvi. Viņš teica, ka tā ir pārmaiņu komanda, kur noteikti vairākas pārmaiņas. Tā arī līdz galam nepasakot, kas īsti ir, kas pa kaiti, vai attiecības ar treneri nav tik labas, vai kaut kāds cits iemesls. Bet interesantāks, protams, mums ir otrs spārns, kur cīnās Omskas Avangara pret Ufas Salvatu Jolājo komandu. Sērija arī pašlaik vadībā Hartlī vadītā komanda 2-1. Kāpēc interesantāka sērija? Tāpēc jau vairāk vārtu gūmu. Kopā 18 vārdu trijās spēlēs un arī pirmajās spēlēs Omska uzvarēja ar 4-1 un 4-3, otrajā uzvarēja overtaimā. Un vakardien zaudēja ar 1-5, diezgan smags rezultāts, lai gan kopumā šis rezultāts neatspoguļo mača gaitu, jo nespēlē jau tik slikti omskieši, vienkārši beigās sabira tie vārti. Beigās, kad no rezultātu 1-3 vajadzēja izvilkt kaut cik līdz neizšķirtam, diezgan daudz noraidījumus Avangarda hokejisti pelnīja un arī vienā no noraidījumiem, kad bija 6 laukuma spēlētāji, Hartlīs diezgan asi runāja ar tiesnešiem un, kā viņš pēc spēles pats minēja, tad līnija tiesnes esot uzrakstījis uz lapiņas par tādu hokejas, kas jiem nav uz soliņu, proti numuru. Jā, kāda tur būs cīņa? Gribētos jau ticēt, kad Hartlīs tiks tālāk, jo viņa sistēma strādā, viņa vadītā komanda maisa pretinieku komandas spēli un uz pretinieku kļūdām spēlē, jo tomēr hokejas kļūda spēle. Hartlī hokejs tiešām to ļoti labi izmanto un cerēsim, ka tiks viņš finālā. Ja viņš tiek finālā un pieņemsim aizspēlējies līdz 7. spēlei, tad vēlākais, kad šī spēle notiks, ir 25. aprīlis. Un 24. un 25. aprīlī Latvijas izlase ir divas vienīgās mājas spēles, pārbaudes spēles pirms gaidāmā čempionāta. Domājams jau, ka uz šīm abām spēlēm viņš būs, tā gribētu to ticēt. Kā arī hokejisti norādījuši ir, vai trenerim vajadzētu būt uz komandas soliņu kopā ar komandu. Protams, būtu jau labi, bet visiem ir zināms visas sistēmas un vienkārši jāliek tās lietā. Pirmdien Latvijas izlase uzsāks gatavošanos pasaules čempionātam. Ir sācies hokeja pavasars, tiešām ir sācies jau ne tikai ar to, ka noslēdzies Latvijas čempionāts, ir KHL izslēgšanas spēles. Un tepat jau klauvē arī NHL play-offs, kas varbūt daudziem tik ļoti neinteresē, bet būsim atklāti, šis hokejs, kas tiek rādīts Ziemeļamerikā, ir krietni interesantāks kā šaibas okeanam. Bet, protams, Latvijas izlase un Latvijas hokeja izlase trakums. Darba ar komandu sāks Arts Ābols, Edgars Masaisks un Valērijas Kuļibaba. Skatīsimies, kādi hokejs tiks uzaicināti, kur netiks uzaicināti, un kādas peripētīs vērsies ap šo izlasi, un kā jau katru gadu pavasars ir interesants, silts un aizraujošs. Tā kā sakojam līdz hokejam, un praktiski sezonas interesantākā daļa, aizraujošākā tikai tagad sākas.